darbojās Rīgas Dinamo vārtsargs. Vārti! Šeit, diemžēl, neko jau atkal nevarēja darīt. Macons lielisks metiens padevās Grigorenko no diezgan asa leņķa. Dārziņš! Un Vārti ir rezultāts uz tāpo ir izlīdzināts. 1-1! 26 sekundžu laikā realizēts otrais skaitliskais vairākums. Jā, pretī bija diezgan lielais pats. Un tagad vēl viena iespēja, šī gan augs Vārti 2-1! Ļoti ātri, jā, Rīznieki izvirzās vadībā, ļoti veiksmīgs pretuzbrukums, labi tālu piespēle, un Šinkaruks vienatnē apspēlē Reideborn. Taglabā uzbrukuma zonā Maskā piespēlē labi, Valmārs uz otru pusi ātri izspēlē Sļepiševs, 7 sekundžu laikā CSKA nokārto neizšķirt. Un sādarbība skaitliskajā mazākumā Maskavai, bet iet svārti skaitliskajā mazākumā.